Re! Viss ēters ir te! Vides kultūru veidojam mēs. Gluži tāpat kā skats uz sakoptu vidi uzlabo mūsu garstāvokli, degradēta vide rada pretēju efektu. Šos augus pašā pilsētas centrā kopš pavasara neviens nekopja. Speciāli Krišjāna Barona ielai pēc rekonstrukcijas izveidotajiem ielu apstādījumiem tika radīti 90 konteineri, kuros divus gadus augi plauka un zēla, bet šogad Rīgas domas budžetā nauda to kopšanai neatradās. Tas viss stādīts no pagājušā gada. Augi konteineros. Tieši tāpat kā dekoratīvie stādījumi, sezonālie, viņu izmaksas neatšķirās tik ļoti no sezonāliem stādījumiem gruntiem, bet tie augi un konteineri veic vēl vienu funkciju, un tas ir ekoloģisku funkciju. Rīgas domas mājokļu un vidas departaments pagājuši nedēļu solīto aizvākšanu un pārstādīšanu uzticēt SIA Rīgas meža, Rīgas dārza un parka nodaļai, kas to kopa iepriekšējos divus gadus. Komiteja pieņem lēmumu, ka vajag šīs konteiners izvākt no ielām un nokrišana var no visā garumā atdot uz nolikta uz Rīgas mežiem. Un es saku, tas, kas ir dzīves vēl palika, tos pārstādīt, bet nu, viņi tādi kādi ir, un jūs redziet, kas tur iekšā darās. Diemžēl puķu konteineros šobrīd samesti gan izsmēķi, gan tukšas pudeles un bunģus. Es ļoti ceru, ka sabiedrība un aktīvie Rīgas iedzīvotāji tomēr mēģinās uzdot publiskus jautājumus, cik tas maksā, kāpēc tika pieņemts tas lēmums, kur tiks atstādīti šī augi vasaras vidū, ja viņus atstādītu aprīli, viņam būtu lielāka iespēja izdzīvot. Tas vietas ir jāatrod, un tam arī ir jādot nauda, kādam ir jāprojektē, kādam tas vietas ir jāmeklē. Cik izmaksās tagad aizvešana un rudenī atlikšana atpakaļ? Pie 3000 tikai. Aizvešana? Jā, aizvešana un glābāšana un pārstādīšana. 2300 plus PVM. Nav jautājums tikai par varonējumu. Tas ir jautājums par to, kā tiks tālāk veidot stratēģijā apstādījumi, jeb zaļas infrastruktūras atjaunošanai, uzturēšanai un plānošanai. Aneta Lesītāvis, Balodas, Latvijas televīzija.